Šis lieldienu laiks ir emociju pārpilns vairākiem Ukrainas karavīriem, kuri beidz savu ārstēšanos Latvijā un atgriežas mājās. Viņi ir burtiski atzimuši caur fiziskām sāpēm un ciešanām, jo Rīgā pārcieta operācijas, kurās no viņu nerviem izņēma šķembas un atkal lika kopā sprādzienos sadargātos kaulus. Tagad viņi atgriežas Ļvivas kara hospitālī, kur cer pārliecināt medicīniskās komisijas ārstus, ka ir atkal gatavi karam. Visi grib atgriezties savās karaspēka daļās, lai turpinātu cīņu par uzvaru. Karavīrus pavadīja arī Aija Kīnce un Olafs Peršavits. Šajā brīdī noslēdzas 5 mēnešu ilgā ārstēšanās Latvijā. Visas Romāna bez sēdina mantas satilpst 2 mugursomās. Maisiņā pārtika, jo busiņš brauks līdz pat Ļvivai. Kruķis? Redz? Ar to es atbraucu. Tagad vairs nevajag. Jaroslavam gan vēl atbalsts nepieciešams. Viņi abi ir apņēmības pilni atgriezties karā. Pavisam negribas braukt projām. Te ir kā mājās. Tik daudz labu cilvēku, labi ārsti. Aizbraukšu un iešu uz komisiju, lai mani atzītu par derīgu dienestam. No tā atkarīgs viss turpmākais. Neesmu vēl īsti vesels, kauls vēl nav saudzis, vajag laiku, bet dzimtais gaiss palīdzēs. Negribu šeit aizņemt vietu, lai brauc kāds, kam vairāk vajag. Ir plānos atgriezties armijā un cīnīties par savu valsti un neatkarību. Labrīt, labvakar, labdien, līdz rītam. Sveiki, slikti, man sāp. Tev sāp? Man sāp, bet arāņšā bija. Man sāp. Tas bija agrāk. Tagad jau veselība uzlabojusies. Arī romāns ar segvārdu Fantomas, kurš vienīgais no 5 izdzīvoja munīcijas noliktavas sprādzienā, prasīsies atpakaļ uz savu daļu. Atgriežamies Ļvivā. Tur ir kara hospitālis. Visdrīzāk tur arī iziesim medicīnisko komisiju. Komisija pieņem lēmumu, ko mums darīt tālāk. Romāns uz šo treneris ir realists. Uzdevumus tieši frontē veikt vēl nevarēs. Es varu trenēt jaunos kaujiniekus, dalīties ar savām cīņas mākslas prasmēm un zināšanām, ko guvu karā. Man vajag vēl 2-3 mēnešus. Jau var noiet kājām garus gabalus, bet ja man uzliek bruņuvesti, mugursomu un automātu, es pat kilometru nenoiešu. Abi izsaka milzu pateicību visiem, kas viņus ārstēja. Ārsts Naglis izņēma šķēmas no kreisās rokas un kājas, bet dakteris Kapīckis, mikroķirurgs, izņēma šķēmas no nerviem. Man labā roka slikti kustējās, viņš ņēma laukā šķēmas visu tīri un pārmeta nervu uz citu kanālu. Tagad vajag 200 dienas. Nervs atjaunojas pa milimetru dienā. Tā viņš man skaidroja. Abus karotājus pirmo reizi satikām Vaivaros, kad tur viesojās Polijas un Latvijas pirmās lēdijas. Šo mēnešu laikā viņi katru sestdienu brauc arī uz Sloku, kur kopā ar citiem gatavoja ierakumu sveces. Arī šī kopā būšana bija viņu atdzimšana. Jā, var tā teikt, gan veselības, gan emocijas ziņā. Jūtos kā jauns cilvēks. Kāpēc nepalīdzēt? Tā ir arī rehabilitācija darbs, arī psiholoģiski. Daudz cilvēku jaunas pazīšanās un reāla palīdzība. Šī svece deg vējā, un kad līst, tad deg pat vēl labāk. Var ielikt kabatā, viegla, nedūmo, universāls variants, malači. Mums paveicās. Mums ir triecienrota. Un mūs rotē. Pēc uzdevuma veda atpakaļ varam atgūties, pārslēgties. Bet tie, kas visu laiku ir ierakumos, visu laiku ir uzvilktā stāvoklī. Tevi var nogalināt jebkurā brīdī. Naktī, dienā. Ļoti smagi. Un tas arī viss. Pēdējie apskāvieni. Romānu tagad sargās arī šalle ar lielvārdas jostas rakstiem. Un mūsu vēlējumi sargāt sevi un uzvarēt. Aija Kīnce, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.